Vairāk kārt vidas inspektori konstatējuši izdomolētas turistu dabas apmetnes. Arī vietās, kas atjaunotas vien salīdzinoši nesen un veidotas tā, lai dabiskie laikapstākļi tās ietekmētu pēc iespējas mazāk, jau redzamas pirmās huligānisma sekas. Īsti neesam nokonstatējuši, ka kādā vietā būtu no šiem kaut kas arī pazudis, bet nu, risks ir ar to, un bišķi pārdomā tā sistēma, lai nu, pēc iespējas nu, būtu mazāk iespēja salaust vai nodemulēt, tāpat arī par galdiem soliem, nu, pietiekam biezumu materiāli tiek gatavoti, lai nu, būtu tas stabili. Nu jā, nu, tu redzi, kur dēlis ir pazudis, jā, viens jau, tai nojumītai. Kā piemēram šajā vietā Gaujas Nacionālā parka teritorijā, turista apmetnē pie Gaujas nojumē norauc ārējās apdares dēlis. Vides inspektors skaidro, ka iespējams šādā veidā atpūtnieki meklējuši malku iekuram, jo ir gadījumi, kad salauztās infrastruktūras detaļas atrodas ugunskura vietās, taču apmetnes vietās nodrošināt speciāli iekura malku ir ļoti dārgi. Teiksim par šo vietu, ja būtu runa, mums būtu jānodrošina, te būtu principā, es domāju, kaut kādas krava nedēļā. Noteikti aiziet. Ārprātīgi ātrumā pazūd. Es zinu, ka mums ir kaut kur bija līgatnes pusē, kur arī mēs apmetnē vedām, nu, kas, nu, infrastruktūra, kas aizgājas postā, nu kā saka, nu, nolietojusies tos, nu, teiksim, vecos dējus un viss tāds, nu, lai vismaz uz tā zibenīgi ātrumā pazūd. Tā kā turistu dabas objekti ir visiem brīvi pieejami un bez maksas, dabas aizsardzības pārvaldei ir gandrīz neiespējami cīnīties ar vandāļiem. Atliek vien vēlreiz atgādināt par vidas saudzēšanu un cieņu pret sakārtotām apmetnes vietām. Galvenā rīcība apmeklējot īpašais dabas teritorijas pilnīgi noteikti būtu saudzīgi ar izpratni aizturās pret apkārtējo vidi, pret dabu un visas, kas tajā ietilpst. Tā būtu tā pirmā vadošā vadlīnija, ko mēs ikvienam apmeklētājam mūsu dabas teritorijās tā kā aicināt ievērot. Saudzīgi izturēties pret apkārtējo vidi. Sabiedrībai jāaug. Nu, ir jau, man jau liekas, ka ir labāk bišķiņi. Nu, bija vēl trakāk. Nu, protams, arī tas pats paaudzēm jāmainās vispār. Es jau tā domāšana nevis savādā. Jaunieši tomēr skolās daudz ko māca apgūst, un tāpat atkritumu šķirošanu tomēr stāsta no rīta līdz vakaram, un kaut kas jau paliek. Cilvēks saprot, nu, kāpēc man kaut kur jāizved viņš. Jā. Vides inspektors Jānis Bušmin piemēru, ja atpūtas vietās ierīkotu ieejas maksu, tad iespējams attieksme būtu citādāka. Savukārt laikā, kad veicām filmēšanu, atpūtas vietas stāvlaukumā jaunieši nekautrējoties lietoja grādīgos dzērienus, un pēc neilga laika aizbraucot aiz sevis atstāja tukšu taru. Ja gadījumā atpazināt ekrānā redzamos jauniešus, aicinam dalīties informācijā, atstājot komentāru Mūsu vide ir mūsu atbildība lapā sociālajā portālā Facebook, lai dabas piesārņotājus sauktu pie atbildības.